Tas bija konfidenciāli. Tā par nopludinātajām detaļām no Ukrainas uzvaras plāna izteicies Volodimirs Zelenskis. Medijas The New York Times citējis kādu anonīmu ASV amatpersonu, kas atklājusi, ka viena no lietām, ko Ukraina savā uzvaras plānā norādījusi kā nepieciešamu, ir tāla darbības rādījusi raķetes Tomahawk. Jūs redzat, kas tagad notiek medijos, ka Ukraina vēlas daudz raķešu, piemēram, Tomahawk un tā tālāk. Tā taču bija konfidenciāla informācija starp Ukrainu un Baltonām. Kā saprast šos ziņojumus? Tātad tas nozīmē, ka starp partneriem nepastāv konfidencialitāte. Atkarībā no konfigurācijas, Tomahawk raķetes var lidot līdz pat 2500 km tālumā. Ukrainai arsenālā līdzvērtīgi ieroču šobrīd nav. Turklāt nav arī rietumu atļaujas veikt triecienus dziļā Krievijas teritorijā. Es domāju, ka nav stāsts par uzticēšanos. ASV ir tāda interesanta prakse, ka tur apzināti ik pa laikam tiek nopludināta informācija, arī slepena informācija. Bieži var lasīt dažādos medijos vai skatīties, ka kāda anonīma amatpersona ir kaut ko pateikusi. Nu, tāda ir prakse. ASV, ka mēģina kādus signālus nodot starptautiskajai kopienai vai arī iekšpolitiski. Tas, kas varētu būt, protams, ir neliels sagrums ASV, no Ukrainas nemitīgajām prasībām. Atkal mums tas mūsu reģionā nav tik labi saprotams, bet raugoties no ASV pozīcijām, tas, ko bieži vien amatpersonas norāda, ka Ukraiņu amatpersonas pārāk biežnāk ar jaunām prasībām, kāds bruņojums ir nepieciešams, bet nav skaidra plāna pretī. Tas arī teikts jau pieminētajā New York Times rakstā, ka ASV augstākās amatpersonas neuzskata, ka Ukrainas vadība būtu pārliecinoši pierādījusi, kā viņi izmanto šīs tāladarbības rādījus raķetes, lai krasi mainītu situāciju kaujas laukā. Tas, ko gaidīja ASV, bija konkrēti kādā veidā Krievijas spēkus padzīt no Ukrainas teritorijas, un šeit tās atbildes īsti nebija. Turklāt Ukraina nav vienīgā, kurai ASV sniedz palīdzīgu roku. Vēl viens punkts, protams, ir pašas ASV un tās citas sabiedrotie, jo arī tiem ir nepieciešams bruņojums. Un šeit es pamatā domāju Izraēlu un arī ASV, ja tai kādā brīdī jādodas palīgā Izraēlai vairāk vai arī Taivāna. Līdz ar to ASV arī raugās plašāk nekā tikai par Ukrainu. Tā arī ir tāda nepatīkama realitāte. Kamēr rietumvalstu līderi turpina debates par to, kādus ieročus piešķirt un kā tos ļaut lietot, Krievija turpina uzbrukt Ukrainai un nogalināt tās iedzīvotājus. Turklāt agresora valsts karaspēka rindas nu papildina arī karavīri no Ziemeļkorejas. Ukrainas amatpersonas vairāk ar paudušas, ka ir neizpratnē, kādēļ tas neizraisa lielāku starptautiskās sabiedrības sašutumu. Even mice and cockroaches. But not the Russian ambassador. Pat pēles un tarakāni, bet ne Krievijas vēstnieks šajā palātā zina, ka neviena no valstīm, kas sniedz palīdzību Ukrainai, nav pakļauta drošības padomes sankcijām. Savukārt palīdzības saņemšana no pilnībā sankcionēta Ziemeļkorejas ir nekaunīgs ANO statūtu pārkāpums. NATO un Pentagons ziņo, ka Ziemeļkorejas spēki jau ieradušies Krievijas Kurskas apgabalā, kur Ukraina augustā sāka pārrobežu ofensīvu. Paula Koškina, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.